这正。Teicīgi uz vēl, un atkal atnākus kārtē pakaļu ķīns, maziņš nazīts, redītkārtas lielumā, nāca mēram 3-4 nedēļas, pasūtīt par 70 centiem, es ļoti ceru, ka būs labs iepakots vienkārši parastā maisiņā. Tā, nāca ķīns gaisa pastu. Es vēl neskatāmies, kas tur iekšā. Tā salīmēts te viss. Jā, un šāds te nazīt. Kamēr iemācīšos viņu vēl darboties. Un šāds te. Kam domāt? Te. Te. Griež diezgan labi. Pasūtīju no ebay'a. Jā, pa 70 centiem. Es nekas, ka bišķi ilgāk nācās pagaidīt, bet bija to vērts. Tā. Paldies, ka skaties, spied like, abonē, komentē un padod tālāk. Čurīju.